Esiet sveicināti jūs mājās ēterā raidījums īsi un konkrēti. Tas ir raidījums, kurā runājam par dažādām reģioniem aktuālām tēmām. Un šajā reizē runāsim par atkritumu šķirošanu. Vai tā pieejam visās pašvaldībās vai pareizi šķirojam un kā uzlabot situāciju šai jomā? Uz diskusiju esmu aicinājusi Valsts vides dienesta Lielrīgas reģionālās vides pārvaldes piesārņojuma kontrolas daļas vadītāja vietnieku Jāni Lapsiņu. Labvakar. Akcijas sabiedrības Latvijas zaļais punkts direktoru Kasparu Zakuli. Labvakar. Ziemeļvidzemes atkrituma apsaimniekošanas organizācijas valdes priekšsēdētāju Aivaru Sirmo. Labvakar. Vides aizsardzības kluba viceprezidenta Elitu Kalniņu. Labvakar. Un vides izglītības fonda pārstāve Edmundu Cepurīti. Labvakar. Labvakar. Un gatavojoties raidījumam, meklēju arī pētījumus, kā tad Latvijā iet ar atkritumu šķirošanu un atradu šādus Sia Tetra Pak pētījumu Baltijas iedzīvotāju pārtikas izvēles un dzīves stila paradumi. Un šie ir pērnā gada rezultāti un tie saka, ka tomēr no trim Baltijas valstīm esam tie kūtrākie šķirotāji, jo 39% Latvijas aptaujāto iedzīvotāju atzīst, kā atkritumus nešķiro. Igaunijā tie ir 30% un Lietuvā 22%. Tomēr tāpat statistika rāda arī to, ka vēlme šķirot pieaug. Un pirms mēs runājam tālāk, vispirms noskatīsimies TV kursa sagatavoto sižetu par situāciju Skrundas novadā. To, ka Skrundas novadā iedzīvotāji vēlas šķirot atkritumus, pierāda pārpildītie šķirošanai domātie konteineri, tomēr bieži tie tiek šķiroti nepareizi. Cilvēki laukos ir daudz godprātīgāki, taču pilsētā atkarībā no konteineru novietošanas vietas, cik tas ir publiski pieejams, nāks saskarties ar dažādām problēmām, proti pudeļu stiklu tiek ļoti labi šķiroti, jo tur ir tikai tāda atvere, kur var iemest tikai līdz 300 burks izmēram, taču dzeltenajā konteinerā, kas ir domāts pet pudelēm, plasmasai, kartonam, papīram, tur ir paceļams vāks, un līdz ar to tur tiek ļoti bieži iemesti šie sadzīves atkritumi. No vienas puses mēs varam tikai būt priecīgi par to, kad viņi netiek izmesti dabā, taču pašvaldībai īstenībā pēc tam tiek īstenībā piestādīts rēķins par šiem te nepareizi šķirotajiem atkritumiem. Šobrīd tā problēma pastāv un tā kā arī cilvēki atsaucās uz to, ka varbūt ir nepietiekoša informācija, nav uzlīmes, ja, kam tieši ir paredzēts tas konteiners. Tie lielie dzeltenie konteineri, kas ir atvāžami, ja viņi tā kā visi izskatās vienādi, ja tur ir vai plasmasai vai sadzīves atkritumiem, varbūt ir nepaskatās, cilvēki neizlasa. Es nedomāju, ka tas ir kaut kāds tīši prāti, tas tiek darīts, ir pa maz informācija. Skrundas novada pašvaldība reizi gada akcijas veidā aicina iedzīvotājus nodot lielgabarīta atkritumus, ko iedzīvotāji labprāt arī izmanto. Problēmas rada būvgruži, tomēr, ja tie tiek pareizi sašķiroti, pielietojums tiek meklēts. Domājam pie tā, kā cilvēkiem līdzēt ar būvgružiem, jo tā ir reāla problēma. Ja tas ir tīrie būvgruži, ķieģeļi, tāds mēs tā kā paņemam labprāt, ir lauku ceļi, kuros mēs to varam ielikt, ja, ceļa segumu, bet lielākoties viņi nešķiroti kopā ar plasmasām, ar maisiem, tāds mēs, diemžēl, nē. Skrundā satiktie iedzīvotāji atzina, ka labprāt pievēršas atkritumu šķirošanai dažādu iemeslu dēļ. Es domāju, ka ir iespēja šķirot atkritumus. Paši mēs šķirojam, šeit ir papīri, kartoni, atsevišķi konteiners, stiklus nesam šeit velvī, jo cits iespējas nav, kā šķirot. Šķirot vēl smalkāk, bet tur atkal tur ir bišķiņi savdabīgāk, tur visi tie jautājumi tur. Mums taču jāmīl savu valsts un jābūt zaļai, kāpēc notiek viss tās dabas rīnumi. Tikai dēļ tā, ka viss kaut kur ir aprakts. Žēl, ka aizēju uz mežu un tur stāv vesels čups ar visādiem draņķiem. Skrundas novada atkritumu šķirošanas konteineri atrodas gan pilsētā, gan arī Rudbāžu un Īkrācas Rāņķu un Skrundas pagastos. Kopumā atkritumi tiek savākti 50 vietās. Baiba Podniece, Ivo Peršavits, TV kursa. Kā mēs redzējam šajā sižetā, atkritumus it kā šķiro, tomēr nevienmēr pareizi un kā ar šādu problēmu tikt galā. Varbūt, kad jums ir kāds ieteikums vai kā tad tikta tāda problēma galā? Būtībā man ieskatā ir tā tad jāveicina iedzīvotāja informētība, kā arī jāveicina, teiksim, šīs pašas skolās izglītības programmās un tam līdzīgi, lai jau, teiksim, tā jauno paudzi veicinātu, audzinātu, kad
šķirot, cik tas ir liederīgi, ka tādējādi mēs samazinām atkritumu apglabājumu apjomu, otrreizējā pārstrādē, no kā mēs varam pēc tam izgatavot atkārtot dažādas lietas materiālus, un ka tas arī, teiksim, tā saglabājam mēs savu apkārtējo vidi un neizmantojam tik daudz resursus, bet atkārtot atkritumus. Tad viens no šiem ieteikumiem šī izglītošana, kāda vēl varētu būt ieteikuma, lai izvairoties no šīs nepreizās šķirošanas? Varbūt zaļā punkta pārstāvs, un tad mēs parunāsim. Es ieteiktu skatīties uz atkritumu saimniecību vispār kopumā kompleksu, jo šķirošana ir tikai viena no sastāvdaļām. Viss sākās ar iepakojumu izgatavošanu. Un šeit ir jāskatās, lai šis iepakojums būtu viegli pārstrādājams un pēc iespējas mazāk saliktu materiālu. Tad, protams, nākošais ir patēriņš, kurā mēs aicinām iedzīvotājus pirms izdarīt pirkumu izvēlēties un skatīties, ko viņi pērk un kas tas ir par iepakojumu. Tad, protams, nāk šis šķirošanas tālāk process, un, protams, ka tur ir divas nozīmīgas lietas, tātad sabiedrības izglītošana, lai viņi zinātu, ko darīt, un otrs infrastruktūras pieejamība, ar to es domāju konteinerus. Un tad tālāk jau nākošais process, šī iepakojuma pārstrāde, un, nu, es patīju sev vesels kompleksus. Droši vien, ka jums arī iznāk ikdienā saskarties ar to, ka nepareizi tiek šķirot šī atkrituma. Sanāk saskarties zemē, vidzemē, bet arvien mazāk. Bet es uz piekrītot abiem iepriekšiem runātājiem, es gribētu teikt, ka šo problēmu var atrisināt tikai pakāpeniski un sistēmiski. Tas ir tad, kad ir atbilstoši ministru kabineta noteikumiem nolikt visu infrastruktūru uztaisīt, tad ir obligāti jābūt reģionālai sistēmai par vidas izglītību, un viņai jābūt ir ne kampaņu veidā, bet viņai vairāku gadu garumā plānotai un realizētai, un visām ne tikai iedzīvotāji, bet jāmāca ir arī pašvaldību deputāti, priekšsēdētāji, izpilddirektori un vispārējie, kas savā pašvaldībā pēc likuma ir atbildīgi par atkritumu apsaimniekošanas organizēšanu, un tad varbūt pēc tam Viņi jau nav tik daudz varbūt jāmāca, cik viņi ir jāinformē, jo viņi jau mainās. Un ja viss šī sistēma strādās, tad tas viss varētu pēc dažiem gadiem notikt daudz labāk. Kalniņas kundze. Jā, nu es domāju, ka vēl te būtu jāuzsver, mēs te runājām par skolām. Es domāju, bērns ir visvieglāk iemācīt. Mums daudz lielāks akcents būtu jāliek uz vecāko paaudzi, jo nu, vairs netik daudz dzīvo kopā ar vecmāmiņām, vectētiņiem, un arī nu, ir jāņem vērā dažādas īpatnības, teiksim, nu, nezinu, vai skrundā, bet ir pilsētas, nu, kurā, nu, kādā valodā, nu, tie iedzīvotāji pārsvarā runā, tādā runā pensionāti cilvēku, un ja mēs gribam tomēr, lai tur pensijas vecuma cilvēku sasniegtu, ja, teiksim, tad ir divas svarīgas lietas. Viens ir šī pieejamība, tās infrastruktūras, jo nu, jaunieši ir apzinīgi, viņi aiznesīs uz skolu, kad viņi būs iemācījušies, ka jāšķiro, ja viņam nebūs pie mājas tos sašķirotos. Bet nu, vecākiem cilvēkiem pirmkārt viņi nezin, viņi būtu vairāk jāizglīto. Es redzu, ka skolas, man liekas, ka bērni lieliski zin, bet arī nu, būtu jābūt visām sabiedrības grupām tā izglītībai. Ja? Jo nu, tie, kas sēž mājās, arī visvairāk tos atkritumus rada un arī uz viņiem būtu jābūt vērstai tai vidas izglītībai. Nu, un, protams, pieejamība, lai nav, kad kaut kur jāiet, nezinu, mazpilsētā 10 minūtes ar miskasti, tas tomēr, nu... Bet to mēs runāsim vēlāk, jā, bet taisni par šo te, vai mēs pareizi šķirojam, ekoskolas ir viena no programmām, kur bērniem tiek mācīts. Vai ir tendence pieaugt šīm ekoskolām? Kā tas notiek? Jā, ekoskolas skaits ļoti pieaug tajā pašā Skrundas novadā, par kuru bija sižets, mums ir ekoskola. Ne pašā Skrundā, bet netālu Nīkrācē. Tā ka nu, arī tur droši vien izplešoties ekoskola kustībai būs jaunieši, kas apgūs skolā atkritumu šķirošanu, un pēc tam jau viņi arī nu, savās mājās droši vien gribēs, lai ir tāpat kā skolās un varbūt izglītos vecākus. Bet tieši par šo sižetu gribēju arī piebilst, ka tur parādās arī citas problēmas, nu, ka tāda atkritumu šķirošanas sistēma jau nav mērķis, bet vairāk instruments. Un tur parādījās vēl divas problēmas, nu, ka mēs ļoti daudz apglabājam atkritumus. To varētu risināt arī ne tikai šķirojot, bet samazinot to atkritumu daudzumu, ko mēs radām. Un atkritumu mežos, tās pašas plasmasas pudeles, nu, ja mums būtu depozīta sistēma, vajadzētu mazāk lielo talku, cilvēki paši varbūt no mežiem aiziet savāktu un pret naudu nodot
Bet, ja mēs atgriežamies pie skolām, šīs ekoskolas, tas nav obligāti. Kas notiek citās skolās, kur nav šīs vidas izglītības? Jā, nu, tas ir, protams, tāds brīvprātīgs princips, kam pievienoties. Nu, ļoti daudz ir ieguvumu, kas varētu motivēt, nu, piemēram, šķirošanu skolās ieviest visur, jo tas parādās kā viens no tādiem pirmajiem ieguvumiem. Skolas tiešām pāriet uz atkritumu šķirošanu un jau dažu gadu laikā redz nu, tādas reālus ietaupījumus, jo, nu, kā jau te varbūt tika minēts, nav jāmaksā par to, kas ir sašķirots. Līdz ar to tā samaksa par atkritumiem krietni samazinās. Nu, tur nav jābūt ekoskolai, nav jābūt ļoti vidas aizsardzībā ieinteresētai, lai redzētu, kāpēc nu, šķirošana tieši skolā, kur ir visas iespējas izglītot, kur ir iespēja uzaicināt atkritumu apsaimniekotājus, nu, pastāstiet, ko īsti var, kas īsti notiek ar tiem atkritumiem, pastāstiet, kāpēc ir svarīgi. Nu, tas ir jebkurai skolai pieejams. Bet kas ir, ja nepareizi sašķirot ir šie atkritumi? Kas notiek tālāk? Tad notiek slikti. Pirmām kārtām, vēl piebilstot pie šā, mēs tomēr ļoti esam saskārušies jau nodarbojoties 11 gadus ar līdzes izglītību konkrēti par atkritumiem, kad skolēnu paradumi, tad, kad viņš ir sasniedzis 18 gadu dabūjis tiesības un ir aizgājis lielā dzīvē, būtiski mainās. Mēs nezinām, kā ar to problēmu tik galā, bet kas notiek ar atkritumiem, ja viņi nepareizi sašķiroti, tad viņi vairs netiek pāršķiroti, tad viņi tiek izlausti cauri. Poligonā caur atkritumu pirmapstrādes centru, nolasīt, kas tur var nolasīt, kas derīgs otrreizējam pārstrādēm, pārreiz aiziet uz kalnu. Tāpēc viena no aksiomām, ko mēs savā zemē vidzem esam jau pašā sākumā no citiem iemācījušies un realizējam, atkritumu šķirošanu vai dalīto vākšanu, kā mēs viņu saucam, vai iepakojumu apsaimniekošanu, mēs piedāvājam tikai tur, kur ir kaut kādi 85-90% līgumu noslēgt par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu, lai šķirošanas vai konteineru vai otreizēju iepakojumu konteineru nevajadzētu parādīties un parādās arvien mazāk šie te sadzīves atkritumi. Manuprāt, tā ir šis risinājums, kad nevar piedāvāt konteineru uzreiz viņš šķirošanai, ja viņiem vispār nav līguma vēl par sadzīves atkritumu. Un mēs ļoti cieši kopā strādājam ar Latvijas zaļo punktu un arī šī jautājumā. Mēs bieži vien konsultējamies, viņi arī to pašies. Lai viņš pats pastāst. Kā tad ir šo situāciju? Jā, to es arī dzirdēju jau no ārzemju konsultantiem. Tas jau bija 2000. Gadu sākumā, kad te brauc un tos poligons būvēja. Kad viņi pirms teica, jūs iemācāties atkritumus iemest atkritumu konteinerā un tad pēc tam parunāsim par atkritumu šķirošanu. Un tieši tā arī Aivars saka, ka mēs ja cilvēkam piedāvāsim to šķirot, viņš jau nemaz nemāk iemest atkritumus konteinerā, kur nu vēl šķirot. Man nāk prātā viens kurios darbības laika sākumā, kur mēs braucām uz vienu pašvaldību, nesaukšu uz kuru, un pilsētas mērs teica, kāda atkrituma, kāda šķirošana, es dzīvoju privātu mājā, man atkritumu nav. Nu, tas bija ļoti sen un tagad tā pilsēta ļoti labi šķiro. Vēl izskanēja šeit tāds viedoklis, ka iespējams ir par mazi informācijas. Vai tā varbūt, kam varbūt jārūpējas par šo informācijas, lai būtu? Mēs arī saskaramies to pašu, kad cilvēki saka, ka ir mazi informācijas. Bet atkritumi ir cilvēks, par ko rūpējās, ir kāda 10. 15. Ja ne 20. Pozīcija, un viņam nevar tā informācija visu būt galvā. Bet viņiem mums ir jārada, kā pašvaldības uzņēmumam, kā operatoram ir jārada, kad viņš to informāciju var atrast, un viņam ir jāzina, kur viņš atrod, tad, kad viņam tā ir. Tāpēc mēs modernizējam savu mājas lapu, sūtām viņiem kalendārus, sūtām viņam informācijas īziņas. Mēs viņu pat pa daudz lutinām informācijā, bet viņi ir jāsaņem tenī brīdī, kad viņam vajag, bet tad, kad viņam nevajag, viņš savādāk jau viņš uzskatīs. Man par sviestmaizēm, par daudz ko citu neinformē, tik daudz, kā man grib informēt par atkritumiem, kaut gan tas ir 0,0% no viņa izdevumiem. Jā. Runājot par informāciju, mēs esam konstatējuši, ka ir dažādas mērķa auditorijas, ir bērni, kuriem nerūp kredītu maksāšana, ir pieaugušie, kuriem ir jādomā par to, kur dabūt naudu, un tad ir pensionāri, kuriem varbūt ir kaut cits rūps. Un katrai šai auditorijai nepieciešama savu pieeja.
Atceros, ka mēs braucām pie Vācijas kolēģiem mācīties. Pirmais, ko viņi pateica, jūs netērējat laiku uz pieaugušiem, investējiet bērnos. Jo bērniem tā tiešām ir sākumā kā spēle. Viņi kādreiz kļūs par ģimenes galvām, un tad viņiem šī šķirošana jau būs, tā teikt, asinīs, jau notiks automātiski. Pieaugušiem ir tā, a, kas man par to būs, a, kāpēc man to vajag? Es teiktu tā, ka bērni ir pateicīgākā auditorija. Bērniem ir viena pieeja, pieaugušiem savukārt tā ir kaut cita pieeja. Kā biedrības arī rūpēs par informāciju, nu, lai informētu? Jā, iespēja robežās, protams, nu vai citreiz kaut vai, nu, kā, nu nezinu, kaut vai pie savas mājas kā brīvprātīgais, manā pašvaldība arī līdz šim. Bija man jāiet, piemēram, nu, ļoti tālu, teiksim, es jau aizgāju kā apzinīgs cilvēks, bet nu, pārējais arī saprot, nu, tur vecs cilvēki, viņi neiet. Nu, es tomēr uzsvēru, ka ir jāizglīto visi sabiedrības slāņi, jo, nu, mēs zinām, ka, ja mēs analizējam, ka Latvijas sabiedrība noveco pa lielam, tātad, nu, arī, nu, tai atkritumu šķirošanā būs jāiegūda. Ļoti daudz dod, es domāju, jauniem cilvēkiem, ka, ja viņi 2-3 gadus padzīvo kaut kur ārpus Latvijas, nezinu, jebkur Vācijā, vēl kaut kur mācoties, vai kur viņi tiek pieradināti ļoti, ļoti šķiroti, ja? Jo, teiksim, ja mēs runājam par to fenomenu, ka sasniedz, mēs arī esam saskāršies, ka skolā ir ļoti apzinīgs un pēkšņi viņš beidzot skolu, nu, rīkojas tā, ka, nu, atver mašīnas logu, met ārā un domā, nu, cik ilgi tev, kur tu izdomāji šādu, te, ka tu var mest, nu, vienkārši, ja, tur uz ielas garām ejot. Es domāju, ka tā izglītība tur ir ļoti, nu, tā jāpiedomā, kā pie tādas auditorijas, kā pie tādas, kā pie tiem veciem cilvēkiem un kā pie, nu, un pat vēl jāņem vērā, nezinu, nu, tur, Pat nacionālās īpatnības, tā kā Latvijā ir vairāk nācijas sabiedrība, tad vēl tā var būt, jo, nu, nu, tas laikam arī ir nepārtraukts mūža darbs, droši vien, jo vienmēr, ja mēs runājam par bērniem, vienmēr būs bērni, kas būs atkal un atkal jāmāca, un vecāki cilvēki, un pieaugušie, kam tiešām ir citas rūpes, kur viņš teiks, ai, nu, kur es tur pār visai pilsētai dzīšos. Nu, bet arī vēl varbūt papildinot, kas man likās svarīgi ir, kad tomēr, nu, jābūt būtu tiem tai, vis, kaut vai, kas man liekas ir liela problēma valstī, ka vienā pašvaldībā, kur ir viena apsaimniekošanas uzņēmums, ir viena drusku konteineru krāsa, citās ir varbūt atkal, piemēram, par cita. To vēl, jā, jā, par to noteikti vajadzētu, tiemīgi, ka vajadzētu jā. Kaut kā vienoti tomēr, nu, valstī. Lai ir tā, ka tomēr pieaugot tai apziņas līmenim, ka atkritumi ir jāšķiro un ka viņus nevar mest, kur pagadās arī ir mazāk ziņu, teiksim, par, nezinu, nelegālām izgāstuvēm vai nelegālām atkritumu novietnēm. Labi, tā izdalīsim tā, kad, nu, teiksim, nāk talkas laiks, tad mēs saņemam ļoti daudz ziņas, kur ir izmesti tie atkritumi, tie nelieli apjomi. Tas ir daži maisi vai kaut kāda, teiksim, vieglās automašīnas piekabe. Šobrīd, teiksim, tās talkas ir veicinājuši to, ka tās vietas ir sakārtotas un nevisās vairs tie atkritumi parādās. Un arī apzinīgāki tomēr plus cilvēki, nu, to redzam, kad arī arī pašā mežā ejot ceņojot, nu nav tik daudzais tie atkritumi katrā stūrī, kā bija kādreiz tā pati sadzīves tehnika, dažādi elektroniskās iekārtas, viss tika mests ārā. Ir samazinājies, bet, nu, joprojām tomēr tie atkritumi tiek mesti, ir diezgan daudz arī negodprātīgi iedzīvotāji. Manuprāt, arī gatavojoties raidījumam, vairāk informācijas ir taisni par stiklu, plastmasu, kartonu, papīru, tādat mazāk par šiem vidē kaitīgiem atkritumiem. Kā ir ar šiem, ar vidē kaitīgajiem, nezinu, baterijas, kas ir, un kā par tiem šī informācija parādās? Tātad ir jāizšķir divas lietas – informēšana un izglītošana. Un viņus nevajadzētu, ir katram savi uzdevumi un katram savas arī metodas, kā to iedzīvotājiem stāstīt vai audzināt. Ja par sadzīves atkritumiem ar to nodarbojās vairāk vai mazāk pašvaldība un nodarbojās samērā labi Latvijā, tad par videi kaitīgām precēm tur ir atbildīga vairāk vai mazāk šie te ražotāji un arī, nu, Valsts varbūt, tā teiksim, bet mēs savā reģionā mēs to darām tā, ka mums ir izveidot ekolaukuma sistēmu, kur var
iedzīvotāji atnestu un šos te krāsu buņģus un pārējās lietas un luminescentās lampas nodot. Un elektrotehnikai mēs braucām pakaļ, vai cilvēki atved uz ekolauku, nu, pagājušo gadu, vai šogad mēs savāksim apmēram 300 tonnas šādu te elektrotehniku, un pagājušo gadu bija 250. Tas nozīmē to, ka viņi nenonāk mežā. Bet apsaimniekošanas sistēma, viņa, principā, labi, es uzskatu, ka strādā diezgan labi, ar baterijām ļoti daudzas organizācijas nodarbojās, bet tas, kas taisās ar tādiem īsti bīstamiem atkritumiem, to pašvaldības atkrituma operātora nenodarbojas, par to es nevaru atbildēt. Tas nozīmē, ka cilvēkam tomēr tā kā sadalās tāda. Viens būs tā kā atkrituma apsaimniekotājums, cits ir ražotājs atbildīgs, tas arī varbūt sarežģījumi vairāk. Nē, ir jau nonāk vidē vairāk šādi te. Bet ir arī dažādi atkrituma veidi. Ir sadzīvē radušies atkritumi, ir atkritumi, kas radās rūpniecībā, piemēram, stikls šķiedras atkritumi vairāk tūkstošu tonnas gadā, kas rodās arī veikalos, kas rodās mazos uzņēmumos, to jau vislabāk var pastāstīt speciālisti. Šajā gadījumā ir tā, ka šeit Latvijā tā sistēma ir izveidota, kā arī zaupārstāvs minēja šie šķiroto atkritumu savākšanas laukumi, kur iedzīvotāji var aizvest ne tikai, nu, neiet runa pie mājām, kur izvietot šie stiklām, plasmas un papīram, bet arī šķiroto atkritumu laukumā nodot gan nolietot automašīnu riepas, tur, protams, nosaka skaitu, cik reizi gadā, nu, cik nu, var nodos četras riepas no iedzīvotāji, lai ļaunprātīgi neizmantot to komersanti, gan arī visas vidē kaitīgās preces, tās pašas eļļas filtri, krāsas, elektrotehniku, tas ir iedzīvotājiem, tās pašas baterijas. Kas iet runa par komersantiem uzņēmējiem, kuriem ražošanas procesā, saimnieciskās darbības rezultātā rodas atkritumi, likums nosaka, viņiem pienākums ir slēgt līgumu ar komersantu, kuram ir attiecīgas atļaujas pieņemt šos atkritumus, un, protams, viņiem arī jāsedz šīs visas izmaksas. Tātad šeit nodalās iedzīvotājs brīvu drīkst, tātad nodot sadzīvē radušos šos bīstamos elektroniku. Uzņēmums, komersants, nu, saimnieciskās darbības veicējs, viņam jāsat šo atkritumu nodošanas izmaksas. Viņi godprātīgi to dara arī slēdžos. Nu, teiksim tā, tiem, kam ir, kas ražotāji, kuri saņēmuši dažādas nepieciešamās piesārņojušās darbības atļaujas, viņiem ir nosacījumi, viņiem jāatskaitās un arī vidas dienestas kontrolē, kur tie atkritumi paliek vai viņi nodod. Es papildināšu par baterijām. Es gribētu teikt par bateriju savākšanu. Šī sistēma valstī ir ļoti labi sakārtot, jo valsts ar normatīviem aktiem ir noteikusi, ka jebkuram tirgotājam, kas realizē baterijas, ir jānodrošina šo bateriju atpakaļ pieņemšanu tieši tirdzniecības vietās. Un ja mēs tā uzmanīgi paskatāmies, tad jebkurā vietā, kur tirgo šīs baterijas, var ieraudzīt arī šo te mazo vai lielo kastīti, kur šīs baterijas var izmest. Jo, piemēram, mēs sadarbībā ar Rimi veikalos, kur Rimi tirgo baterijas, esam arī izlikuši šīs te pieņemšanas kastītes. Un tieši tāpat arī, piemēram, par mazo elektrotehniku ir tā, kas nepārsniec 25 cm pa vienu šķautni. Tad arī Rimi veiklā šo te mazo elektrotehniku var nodot atpakaļ. Es varbūt varu piebilst ir par to motivāciju šķirot droši vien. Nu, varu minēt vienu labo piemēru un tad vienu ieteikumu. Nu, mums ekoskolās jaunieši paši izdomā veidus, kā viņi var palīdzēt vidē. Un tad viena no tādām iniciatīvām bija skolā, ja nemaldos Balvos, kur varēja nodot šīs baterijas nu, tieši skolā jauniešiem, kas aktīvi darbojas eko padomē. Un pretī varēja saņemt nu, ļoti tādu nu, sīkumu, protams, vienu cepumu. Tā kā viens cepums par katru bateriju. Un papildus sapuma bija arī tāds īsts materiāls, kas ir tas kaitējums, ko viena baterija nodara vidē. Nu, kas ir tā platība zemes, ko ir piesārņot nu, tāda nekaitīga izskata baterija. Un tas ieteikums droši vien būtu nu, šādas labās pieredzes, varbūt nu, tomēr vairāk iekļaut arī visās skolās, ne tikai tajās, kas nu, tā atsevišķi par to darbojas, jo mums, protams, ka ir materiāli no dažādām valsts iestādēm, arī no organizācijām, bet labi ir tieši veidot nu, tādas ikdienā redzamas, nu, tādas atraktīvas veidas, un tas, piemēram, varbūt kā tāds uzdevums jauniešiem sociālās zinībās padomāt, kā risināt problēmu, nu, ka, protams, sistēma ir, bet nu, kā mēs varam to uzlabot, nu, lai paši jaunieši izdomā, kā sev runāt, vai arī viņi izdomā, kā labāk uzrunāt savus vecākus tādu paaudzi, lai mums tie nu,
izglītojošie un informējošie materiāli nebūtu varbūt tik formāli, bet nu, tādi tuvāki cilvēkiem ir ļoti labs virziens. Vai visās pašvaldībās ir pieejama atkrituma šķirošana? Vai tomēr tā kāda pašvaldība, kurā tas nav pieejams? Vai jums varbūt ir ziņas? Nu, tik precīzi ziņas nav, bet var teikt, ka lielākajā daļā pašvaldību šī šķirošana ir pieejama. Nu, nepatieši varbūt kaut kādas attālākas nelielās pašvaldības, kur tas iedzīvotājs skaits, tad tur pieļauj, ka būtu tikai centrā vai kur, jo nu, to konteineru izvietojums arī komersanti cenšās, kur ir tas iedzīvotājs skaits, jo viens sēta tā lauku teritorija, nu, tā ir tāda mazliet arī problemātiska situācija, jo nevienmēr var pēc tā atkrituma konteineru iebraukt tehnika. Zinām, kādi ceļi, nu, tādus mēs arī aizbildinājumus esam saņēmuši, kāpēc nav līgums, ir kaut kādas sūdzības par atkritumu izmešanu, jā, nu, kad viņš, nu, ir dažādas situācijas, bet, nu, ir arī citas pašvaldības, kur ir noteikts, jā, nevara konteineru izvietot, teiksim, attālu vai piebraukt smagā tehnika, tad arī tā maisu sistēma ir arī mums ieviesta. Kad iedzīvotāji var sakraut maisos un pēc tam izvest un nolikt, teiksim, pašvaldības centrā pie viņa konteineru marķēto maisu, un tāda arī sistēma ir. Jā, lūdzu, kā mēs. Nu, piekrītot, ka droši vien nu, tādas pašvaldības, kur nemaz nebūtu laukuma, noteikti, es ceru, ka nav, jā, bet nu, tā problēma tā, tomēr ir šī. Tādas ziņas, jā, ir vai nav visās Ir šī sasniedzamība galvenā problēma, jo ne, un ja cilvēkam nav tā mašīna, jā, nu, tad es saku, nu, teiksim, Olainē, nu, te jāiet 10 minūtes bija līdz šim, jā, tur kaut kur otrā pilsēta, labi, pilsēta nav liela malā vai, nu, un tas jau, nu, tā problēma varbūt ir, un kas vēl nav aptvērta tomēr vispārīgi, kas vēl joprojām ir problēma, šīs ir šīs dārzkopības sabiedrības, jā, kur ir šie, nu, taisni pierīgā, tur tie meži ir, ojojoj, kā teiksim, pašvaldības cenšās, negribētos varbūt pārmest, nu, ka viņas tā kā mēģina piespiest līgumus slēgt, bet nu, tur ir diezgan lielas problēmas, un Nu, es ceru, ka, nu, pateicoties arī medijiem un visiem pēdējā laika te pieminēja riepas, nu, ka šis jautājums tomēr tiks sakārtots, jo līdz šim mēs redzējām, ka gluži pilnīgi šī ražotāju, es nezinu, vai teikt atbildības vai bezatbildības sistēma nestrādā, jo mēs redzējām situāciju ar riepām, nu, ka kaut kas tur līdz galam nav, bet tas noteikti ir varbūt, nu, Ne tik daudz vides dienesta pārmetums, bet tas, ka tieši otrādāk vides dienestam nav iespēja, nemaz netika radīt likumiskā bāze, kā to pilnībā izkontrolēt, ja, jo nu kā vides dienesta ierēģi var darboties tikai tajā sfērā, kas viņiem ir atļauts. Un es atceros vēl pirms dažiem gadiem, kad prasīja cilvēku, ko darīt ar nolietotām zālēm, mācīja izšķīdiniet tabletu ūdenī un izlaiet kanalizācijā. Tas noteikti nav atbalstāms, jo, ja mēs padomājam, ka tas nokļūst jūrā, tagad Baltijas jūra jau ir piesārņot, nezinu, ar hormonu preparātiem, ar dažādām vielām, kuras, protams, ka iziet cauri notekūdeņu iekārtām. Nu, te pieminēja būvniecības atkritumus. Ja viņi ir sašķiroti, tad un tā ir viss kārtībā, bet, nu, teiksim, tur pa starp ir arī asbests, vai kas ir pilnīgi tāds neskarts jautājums, ir tad, kad cilvēks remontē dzīvokli. Viņš tomēr, nu, kur tad paliek, mēs īsti nezinām, ja ir, protams, sakārtots tajā jomā, kad ir centralizētā sistēma, bet dzīvokļa remonta, nu, nezinu, izgāž sienu, kur tas paliek, neviens nezinu. Es varu atbildēt. Jā, varbūt jūs atbildēt, tad sakaļ, kungs. Tad es varu sakot, pašvaldības ir noteikušas, zemē, vidzemē, gandrīz visas. Tad, ja, un māja pārvaldnieki to zina, un māja apsaimniekot arī, kad mums ir būgruža maisu sistēma, Un viņi spiež tos dzīvokļa remontētājus, slēgt līgumu ar mums, ņemt to maisu un pats maksāt par viņu izvešanu, nevis vest uz mežu. Līdz ar to viņi kontrolē un arī vest, un mēs viņu savācam un droši noglabājam, jo vajag arī, mēs pieņemam arī šiferi. Līdz ar to sistēmu var sakārtot. Ir vajadzīga tikai zināšanas, ir vajadzīga pieredze un ir vajadzīga... Tagad mēs nonācām, es pirms tam teicu par pašvaldību, izpildību, mēs nonācām līdz sētniekiem vai līdz māju pārvaldniekiem. Viņiem jābūt ir tikpat atbildīgi. Viņš ir viens no galvenajiem cilvēkiem, kurus mēs starp citu arī mācām, kā apieties ar atkritumu konteineru, kad pieteikt
tad izvešanu, tad, kad viņš tūtās, pirms jāņem būs pārpildīts, vai atteikt izvešanu, ja viņš ir pustukšs vai tukšs, tad viņam par to nav jāmaksā. Ja arī paskatīties šo te dzīvokļu remontu un pateikt, Jāni, zvani, ņem maisu, maksā pats par saviem atkritumiem, lai pārējiem dzīvokļiem par to nav jāmaksā. Un mēs garantējam to, kad viņi legāli nonāks tajā vietā, kur jānonāk, visu ir sakārt. Jā, pats sākoties bija jautājums par atkritumu šķirošanas pieejamību. Un nav tādas vienotas datubāzes, kurā būtu redzami visi konteineri. Ir bijuši mēģinājumi izveidot šādu sistēmu, bet šī sistēma ir tad jābūt ļoti dinamiska, jo kādu konteineru noņem, kādu uzliek. Bet tas kopējais skaits konteineru Latvijā tiek lēsts, kas tieši attiecās uz šķirošanu ar apmēram 10 tūkstoši. Aivars noteikti var precīzi pateikt, cik Ziemeļu Vidzemē ir šķirošanas konteineri un kur viņi izvietot. Ja? Un nu, kāds varbūt tik precīzi nevar pateikt, bet jāsaprot arī viena lieta, kad varbūt cilvēkam aplikt visapkārt tos konteiners, un viņam vienalga nebūs labi, viņš pateiks, ka nav šķirošanas sistēma izveidot. Ja? Un ir cilvēki, kas ir gatavi atkritumus salikt maisos, un, nu, vai šķirotos un aizvest attiecīgu šķirošanas laukumu, un viņiem nekas nebūs par grūtu. Turpinājumā paskatīsimies Daugavpils TV veidoto sižetu par situāciju Daugavpilī. Daugavpilietie Tatjana Larionova sadzīves atkritumus iznes divos maisos. Vienā atrodas papīrs un iepakojums, bet otrā pārējie sadzīves atkritumi. Šķirot atkritumus jauniete sāka, kad pagalmā tika uzstādīts zilais konteineris, kas domāts papīram. Tomēr lielākā daļa iedzīvotāju turpina izmest atkritumus, pat neaizdomājoties par to šķirošanu. Tā ir tā problēma, ka cilvēki negrib veltīt tam laiku un nesaprot, nezin, nav nekādas informācijas. Un dažreiz vienkārši var būt, teiksim, nav pamatojuma, kāpēc to darīt. Dažu cilvēki uzskata, ka tas viss vest uz vienu vietu un viss un pazūd. Un vienkārši viņam nav tās informācijas, kas pēc tam notiek ar tiem atkritumiem. Kopš rudens Daugavpilī atkritumu apsaimniekošanas pakalpojumu sniedz jauns uzņēmums – atkritumu apsaimniekošanas Dienvidlatgales starppašvaldību organizācija, saīsināti ACO. Iepriekšējais atkritumu apsaimniekotājs Klien R. šajā procesā interesēts nebija, jo tam esot bijis nepieciešams šķirošanas cehs. Savukārt ACO pieder poligons Cinīši, kur jau no 2015. Gada tiek veikta visu atvesto atkritumu šķirošana. Tagad 50% no šķirotajiem atkritumiem ir bioloģiskā masa un materiāli otrreizējai pārstrādei. Nākotnē šis skaitlis tikšot palielināts. Atkritumu uzglabāšanai tiek plānots sūtīt tikai 5 līdz 10% no kopējā atkritumu daudzuma. Pārējie tiks šķiroti. Šis materiāls, ko jūs tagad redzat, kur ir apavi, drēbes, visāda veida maisi, netīri atkritumi, tie turpmāk mēs gribam nenoglabāt, bet pielietot vēl tehnoloģiju, no viņa ražot naiku, tas nozīmē no atkritumiem iegūtais kurināmais un izmantot katlu mājā kurināšana. ACO atkritumu šķirošanā plāno iesaistīt arī pilsētas iedzīvotājus, izsaucot interesi, ja ne ar vides aizsardzības saukļiem, tad vismaz ar finanšu līdzekļu ietaupīšanas iespējām. Mēs samazināsim to atkritumu, maksu par tiem atkritumu konteineriem, kur būs nešķiroti atkritumi, bet blaku stāvēs konteineris priekš iepakojuma, to mēs savāksim pavelti, līdz ar to viņiem tas būs ekonomiski izdevīgi. Par to, ka iedzīvotāji ir gatavi šķirot atkritumus līdzekļu ietaupīšanai, Daugavpils pilsētas pašvaldība pārliecinājās pirms pusotra gada. 2016. Gadā uzceltais bezmaksas atkritumu šķirošanas laukums ir ļoti populārs privātā sektora iedzīvotāju vidū. Kad šeit tika atvērts šis laukums, visi sāka šķirot pa maisiņiem atsevišķi stiklu, atsevišķi metāla izstrādājumus un atkritumu uzreiz kļuva mazāk. Jau ir sagatavots būvniecības projekts vēl vienam šķiroto atkritumu pieņemšanas laukumam. Saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem tādā pilsētā kā Daugavpils ir jābūt vismaz diviem šāda veida laukumiem. Tas jautājums arī ir par to, vai konteineri ir pietiekamā daudzumā, vai nav tā, ka ir pa maz, un tāpēc arī varbūt kāda atkrituma paliek, kas ir nesašķiroti, bet cilvēki labprāt to izdarītu. Kas nosaka to, cik tad daudz ir, cik tad jābūt ir novietotiem šiem te atkritumu? To nosaka ministra kabineta noteikumu, to nosaka lielās pilsētās, republikas pilsētās un mazākās pilsētās, apdzīvotās vietās. Tas ir noteikts pēc
metru attālumā un pēc iedzīvotāju skaita. Nu, es nemāku atbildēt par visu Latviju. Mums laikam pietrūk zemē, vidzemē, man liekas, tikai 38 konteineri, ko, protams, mēs varam uzstādīt, bet tās ir, pēc likuma viņas prasās, bet pašvaldības saka, nu, nav tur cilvēku. Nu, nav, teiksim, ir tādas vietas, kur pašvaldībā viņa ir skaitās apdzīvot vietu, bet cilvēki ar vien vairāk brauc prom un nav. Bet mēs uzliksim un liekam tos konteinerus. Līdz ar to par Ziemeļvidzi mēs varam atbildēt, ka ir pietiekami, bet liekam ar vien vēl vairāk un mēs tagad mēģināsim, taisam eksperiments, viens ir Saulkrastos un viens ir Valmierā, vienā reģionā, kad dodam cilvēkiem, pareizāk sakot, viņi nopērk par mūsu pašu izmaksas konteineru, noliek blakus sadzīvē, un viņš ir šķirošanas konteiners, mēs viņu par velti izvedam, un tāpat ir arī stikla konteiners, un līdz ar to viņam mājās ir sadzīves, iepakojuma konteiners un stikla konteiners, un principā tā nodrošinājuma, nu, tad viņam tur ir viss atsaucība, mēs bijām gaidījuši būtiski lielāku. Tas vēlreiz pārliecina to, ka nav problēma nolikt tehniski. Ir problēma mācīt audzināt un ne tikai ir pieradināt un radīt paradumu. Un tas, ko teica, kad atbrauc no ārzemē mājās, viņš uzreiz māk, ka viņš tur gadu jau ir izdresēts. Nu, bet ir vēl viena ļoti būtiska atšķirība maksa, ko mēs maksājam par atkritumu izvešanu. Es ļoti bieži tad, kad es eju kaut kur uzstāties runāt, es pajautāju, cik maksā degviela. Praktiski 99% var pateikt, cik maksā piens var pateikt. Un tad, kad es pajautāju, cik jūs maksājat par atkritumu izvešanu, cik maksā kubikmetrs reti, kurš var uzreiz nosaukt cenu. Tātad es tad saku, tas nozīmē to, ka tā cena jums nu, nav tik būtiski. Nav tik būtiski, jā. Tad, kad mēs maksāsim tā kā tajā pašā pieminētajā Vācijā, droši vien 3 reizes, 4 reizes, varbūt 10 reizes augstāk, un tad mēs šķirosim acis pārgriezuši. Vai kaut kā tiek arī kontrolēts, vai pašvaldības tiešām ievēro un to noteikto skaitu arī izvieto šos konteinerus? Šajā gadījumā vides dienests šādu lietu to patreiz nekontrolē. Te jau vairāk ir runā pašām pašvaldībām, gan ministrija. Mēs vairāk kontrolējam to, lai nebūtu atkritumi izmesti vidē, lai nebūtu šīs nelegālās vietas un arī to, ka, ja konstatējam, ka kaut kur nav kādiem, teiksim, līgums par izvešanu, tad mēs informējam pašvaldību, jo katrai pašvaldībai ir savu saistošie noteikumi, kur nosaka slēgt, un attiecīgi pašvaldība darbojas. Sižetā mēs arī redzējām to, ka, kas varbūt arī noslēdz par to, ka cilvēks nešķiro atkritumus, ka viņš saka, bet nu, tas jau tāds mīts, varbūt tas ir tas tāpat viss ir kopā un kas notiek tālāk ar šiem sašķirotiem atkritumiem, nav šīs informācijas. Kur tad tālāk viņi notiek, kas no tā pēc tam? Mēs ļoti labi, protams, kultivēt mītus un tad parasti saku tā, ka jūs konkrēti redzējāt, ka saber kopā. Nē, man teica. Nu varbūt vajag pašam paskatīt. Mēs redzējām arī šajā sižetā, ja, ka cilvēkiem liekas, ka nē, bet nu, tur tāpat nekas. Mēs, protams, atrast ļoti daudz un labas atrunas, lai kaut ko nedarītu. Un šis te mīts par to, ka saber kopā, ir ļoti, nu, ļoti labs un derīgs, lai atrunātos un nedarītu. Es varu tikai apgalvot to, un es esmu vairākas reizes, kad man ir uzdevuši šo jautājumu gan citos reģionos. Bet jūs taču visu saberat kopā. Es varu apgalvot, ka mūsu reģionā tā nedara, jo pat mašīnas ir citas. Viņas ir līdzīgi zāla mašīnas, bet ar citiem uzrakstiem un vispārēju. Bet tā pamatlieta ir tad, kad tas var notikt, tad, ja ir iepriekš konstatēts, šķiroto atkritumu mašīna ir konstatējusi, ka tanī konteinerā ir viens, piedodiet cūka, sabēris kaut ko, nu, kas ir sabojājis visu to konteineru, tad tiek paziņots dispečeram, ka tas ir jāņem sadzīvē, un tad viņš tiešām, tas ir tas, ko es teicu, tad viņš nonāk sadzīves poligonā. Bet tie ir ļoti mazi gadījumi, nu, ļoti reti. Bet tur, kur viņš nonāk, un ko es vēl varu pateikt, viņš visu nonāk tāpat poligonā Daiba teritorijā, reģiona atkrituma apsaimniekošanas centra, bet mums tur ir poligona šūna un ir divi angāri. Angārs numur viens ir šķirošanas angārs, kur notnāk visi
no iepakojuma konteineriem atkritumu, un viņi tiek pāršķirot un tiek ražota produkcija. Plasmas kannas, polietilēna plēves, kartons, papīrs, kā prece, un tiek ar zaļā punktu palīdzību vai eko reverse, vai kas viņi tiek realizēt, vai meklēt konkursu kārtībā realizāciju. Un sadzīve nonāk pilnīgi citā vietā, kaut kādus metrus, 500 citā angārā, kur viņi tiek samalta, nodalīta, ko var nodalīt ar rokām vēl esošā, labā manta, nu, kas vēl der. Tas gan ir ap 5 līdz 7% tikai no tā miksa, no sadzīves var izdalīt. Un tad viņš tiek samalts un nogādāts, nodalīt no bioloģi, un tad viņš nonāk poligonā, tā lielākā daļa. Tā kā principā mums nav izdevīgi nekādā gadījumā jau sašķirotos atkritumus, kas ir manta, bērt sadzīves atkritumu konteinerā. Nav nekāda loģiska un nav nekāda ekonomika. Jā, tas ir mīts. Es varu atbildēt par savu uzņēmumu Siezālu. Jā, Kalniņas kundze. Jā, nu es arī gribētu paslavēt, nu Ziemeļvidzemes organizācija, protams, ir nu tāds, kā es domāju, Latvijā atkrituma pirmininieks, bet nu jā, citās vietās nu jāsaka, ja es tā padomāju, es pati arī nekad neesmu redzējusi, lai gan jā, tur viena tante sētā saka, es redzēju. Es domāju par tiem mītiem to šķirošanu. Jā, nu tas šķirošana tomēr būtu, es ļoti ceru, kad es gribētu aizstāvēt cilvēkus. Es atceros pirms gadiem, nu 5 bija kaut kāda Rīgas domas veikta aptaujā, cik tad cilvēki nebūtu gatavi šķirot ne pie kādiem apstākļiem. Un to tāda aptauja tika veikta, un tie bija 12%, ja, tie cilvēki, kas, nu, viņam kaut vai dzīvokļu iznesīs, viņš nekad, nu, nešķiros, ja. Un toreiz tā kā mēģināja analizēt kopā ar ārvalstīm. Un tad, nu, kad tas skaitlis esot nemaz tik atšķirīgs nav, es domāju, nu, tomēr mums ar vien visiem kopā vairāk mums būtu, ja mēs uzliekam tos konteinerus, tad tomēr jādomā, nu, nezinu, visiem bides aktīvistiem, atkrituma apsaimniekotājiem, nu, tiem, kas ir ieinteresēti medijiem, stāstīt, ka ir jāšķiro, bet, protams, ir vēl, man liekas, tiešām daudz to lietu, ka jādomā, nu, kaut vai mēs sižetā redzējām, te ir citas krāsas konteinerus pēkšņi tam, kam, nu, tas, kas citā reģionā ir, nu, vēl ir daudz nianses. Laikam atkrituma šķirošana arī ir tāds nebeidzams darbs, kas nekad nebeigsies tā kā vidas aizsardzība. Es gribētu piebilst par atšķirībām, par tām krāsām. Ziemeļvidzemē mums ir viena sistēma, ko es uz tas izstāstīšu. Tā tad ir konteiners vieglam iepakojumam un konteiners stiklam. Tas saucās ekopunkts, kas ir pār 800 zaudz konteineru salikt kopā. Citos reģionos Latvijā ir plastmasai, papīram, stiklam. Kaspars varbūt var papildināt. To ir kā ir izlēmusi pašvaldība pamatā un atkrituma operators, kādas viņam ir bijušas tehniskās iespējas. Mēs uzskatījām mūsu iemācīja un pašlaik, kad ir šī te divu konteineru sistēma iepakojumā. Un mums ir ļoti labi strādā, jo tāpat viņi ir jāpāršķiro, jāatdala viss un vai tas. Un tad ir divas mašīnas jābrauc, tas ir sarežģīti darbi. Paldies. Un turpinājumā mēs paskatīsimies Kurzemes televīzijas sagatavoto viedokļu apkopojumu par atkritumu šķirošanu. Ventspilnieki ir diezgan aktīvi šķiro, jo ir jau, protams, arī vēl ar vienu darbojās mūsu tā papildus akcija, kur mēs aizpildām par nodotajiem šķirotajiem atkritumiem kartiņas, vide bez atkritumiem, kurš savukārt piedalās izlozē, lai iegūtu kādas veicināšanas balviņas vai lielo balvu, nu, teiksim, bezmaksas atkritumu izvešanu veselam gadam. Ir cilvēki šķiro, nāk, mēs viņus vedam uz pārstrādi, viss notiek. Cilvēkiem tiek reklamēts, tiek rakstīts arī avīzē, tiek portālā ziņots, nu, kas var izlasīt to portālu, tie zina no portāla, kas lasa avīzīt, un citi ir arī tādi, kas nāk iekšā un jautā, ko pieņem, ko nepieņem. Vairāk, es domāju, arī ir jāreklamē. Un tad būs varbūt vēl vairāk. Man jau ļoti patīk, ka daudz cilvēku un ka viss tiek kārtīgi vākts un tīrīts. Tā kā tas ir patīkami.
Mēs pirmie Latvijā izveidojām divus atkritumu savākšanas laukumus, kur iedzīvotāji bez maksas varēja atvest jau sašķirotus atkritumus. Mēs katru gadu turpinām pilnveidot šo pieņemšanas arsenālu, teiksim tā. Un tas būtu viens no nosacījumiem, manuprāt, kas būtu jebkurai pašvaldībai nepieciešams, kur varētu iedzīvotāji šos atkritumus atvest. Kā mēs zinām, līderi šajā jomā ir ZAO, Ziemeļvidzemes atkrituma apsaimniekošanas organizācija, kas šos laukumus izveidojas visā savā teritorijā. Un šajos laukumos iedzīvotāji ļoti daudz atved šos šķirotos atkritumus. Tas īstenībā ir ļoti labi un ir arī ļoti labs atsauksmes par to. Jāmācās šķirot ir no mazotnes un vislabāk arī padodas mazajiem, jo viņi ir ļoti uzcītīti un ļoti labi ieklausās. Tas, ko viņiem saka skolotājs, ko saka ekopadomnieki un arī darbojas mazie kā ekopadomnieki. Un viņi, protams, ļoti, ļoti cītīgi šķiro. Un vēl, protams, viens otru piestat un pamāca, kā to izdarīt labāk. Un tad viņš arī aiznes šīs lietas uz mājām. Tāpēc arī mēs savācam salīdzinoši daudz makulatūras, jo makulatūra, tas papīrs, tas vairs nav vajadzīgs, daudz dzīvokļu mājās, viņš tiek atnests uz skolu un tiek nodots līdatnē pārstrādēt. Tā kā mūsu vecāki, varētu teikt, ir ļoti čakli atbalstītāji. Varbūt tad jautājums jums visiem un arī tā īsi atbildēt, kā tad rosināt cilvēks vispār pašiem samazināt šo atkritumu saražošanu? Kā jūs domājat, kā rosināt, lai samazināt? Padomāt, neiet, nepirkt veikalos, teiksim, tos vienreizējos maisiņus, bet izmantot atkārtoti, tas jau būs samazinājums. Nu, un arī, kur arī preci, nepakot 10 maisiņos, bet nu, censties, kā iepriekš minēja kolēģi, kad samazināt jau pērkot, un radīt to iepakojumu un visus atkritumus, samazināt apjomu jau sākotnēji. Paldies. Kāds būtu jūs? Es teiktu tā, ka cilvēki iedalās divās kategorijās. Viena daļa cilvēku ir tie, kas izlems, ka viņi šķiros. Tad viņi atradīs jebkuru veidu, lai šķirotu. Viņi arī atradīs informāciju, jo informācija ir pietiekoši daudz. Un ir otra daļa, ko pieminēja Kremiņas kundze, tie 12%, kas nešķiros nekad, viņi arī maksās. Viņi maksās un sadzīvs atkritumu cenas katru gadu. Nešķiroto pieaugs, un tad, ja jūs negribas šķirot, lūdzu, maksāt par to. Tikai izglītošana un informēšana un paradumu maiņa ir ejot uz veikalu. Mēs ir jāpērk jau to, kur tu esi izrēķinājis, ka tev ir ērtāk nopirkt. Var, ka ne ērtāk, bet vidē draudzīgāk. Es pieļauju, ka 20-30% to var arī nepieņemt. Viņš vienalga skatīsies pēc tam mājās šķiros, bet sakne jau ir pašā sākumā tas, kas ir atkrituma hierarhijā, neražo tādu, kur ir atkritumi. Valstī rūpēties par to, lai importētu tik tādi, kur nav daudz atkritumu. Es nedomāju, ka tas būs tuvākais 10 gados. Kalniņas kundze. Nu, tā pavisam vienkāršot pieejot, vislabākā prece ir tā prece, kas ir palikusi veikalā. Jā, nu varbūt ir bundam. Nu, jā, kā samazināt šo atkritumu saražošanu, ko cilvēks pats saražo šo? Jā, nu tiešām izrādās, ja paskatās tā racionāli, ir diezgan daudz lietu, kuras mēs pērkam bez tāda īsta iegūma sev. Nu, tas, ko mēs ekoskolās uzsveram, nu, šķirošana ir tāds standarts, bet nu, mēs cenšamies, lai pēc iespējas vairāk ekoskolās, piemēram, popularizētu krāna ūdens dzeršanu. Jo bieži vien krāna ūdens, kuru mēs dzeram, ir labākas kvalitātes nekā tas, ko mēs nopērkam plasmasas pudelē veikalā. Un tad mēs varam izvairīties no visām tām problēmām. Nu, tur jānes, jāšķiro, un tā nav atkritumu, un tās problēmas uzreiz nav. Un tas tikai viens piemērs, nu, ļoti daudz, kur mēs pērkam iepakojumu, nu, ļoti lieki. Tāpēc būtu svarīgi to nu, domāšanu no tā brīža, kad mēs izmetam, pārcelt tiešām uz to brīdi, kad mēs nopērkam un pārdomāt, vai mēs nevaram radīt mazāk atkritumu. Paldies jums par šo diskusiju un paldies arī skatītājiem. Šai reizē mēs runājam par atkritumu šķirošanu.